Lai gan iepriekš teicis nē, uzņēmējs Uldis Pīlēns tomēr nolēmis kandidēt uz valsts prezidenta amatu. Viņu virzīs visi apvienotā saraksta Saeimas frakcijas deputāti. Kamēr citu pieteiktu kandidātu nav, līdšanējie partiju paziņojumi un arī spēku samērs, kā arī neoficiālās sarunas, liek domāt, ka Pīlēna ievēlēšana ir visai iespējama. Tiesa izšķirīgs varētu būt tieši opozīcijas partiju balsis un Pīlēnam pret to iebildumu nēsu. Par to plašāk Zanda Ozola baloda. Pērnā gada nogalē uzņēmējs Uldis Pīlēns raidījuma aizliegtais paņēmiens norādīja, ka uz prezidenta amatu visticamāk nekandidēs. Gan Rīgas laikā, kur bija plaši izvērsta šī tēma, gan vēl kaut kur, es teicu, man nav tādas ambīcijas, es pat arī nezinu, vai es esmu tā tipoloģija. Tā ir arī tā atbilde. Tas visticamāk nebūsiet jūs kā kandidāts? Tas visticamāk nebūšēs, jā. Tagad pēc lieldienu pārdomu laika uzņēmējs ir mainījis lēmumu. Es pēc lieldienas pārdomām tomēr nolēmu neizvairīties no šīs atbildības un uzņemties šo izaicinājumu būt par apvienotā saraksta prezidenta kandidātu tuvojošās prezidenta vēlēšanās. Pīlēnu kandidēt aicinājusi visa apvienotā saraksta Saeimas frakcija. Mūsu galvenais uzdevums, lai valsts prezidents aizstāv visas tautas, visas labklājības intereses, drošības intereses, nacionālās intereses, ārpolitiskās intereses. Un ir visas tautas prezidents, un mūsu ieskatā Uldis Pīlēns tāds var būt. Edgars Tavars norāda, ka partiju diskusijas par prezidenta kandidātu sākšoties tikai tagad. Kāds būs atbalsts Pīlēna kandidatūrai, viņš pašlaik neprognozēšot. Tikmēr Jurģis Klotiņš, Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāja vietnieks, norāda, ka partija par prezidenta amata kandidātu lemšot aprīļa otrajā pusē. Par savu lēmumu publiski ziņošot pēc partijas domes sēdes, uz to būšot aicināts arī pašreizējais prezidents Egils Levits. Savukārt premjers šodien norādīja uz jaunās vienotības atbalstu pašreizējam prezidentam. Kas attiecās uz šo kandidātu, tad šķiet diezgan skaidrs, ka šim kandidātam koalīcijas balsu nav. Jaunā vienotība, kā jūs zināt, ir izteikusi frakciju, sanākusi kopā un ir atbalstījusi Egila Levita kandidatūru. Kas nozīmē, ka process uz priekšu, man liekas, tik tiešām būs interesants, jo no tā var secināt, ka nevienam kandidātam nav koalīcijas atbalstu. Opozīcija esošā Zaļo un Zemnieku savienība vismaz pagaidām nepauž atbalstu Pīlēnam. Mēs par kādu kandidātu atbalstu vai noraidīšanu varēsim lēmt tikai tad, kad mēs būsim tikušies ar viņu frakcijā un kad būs notikusi frakcijas diskusija. Šobrīd mēs labprojām paturam iespēju, ka mēs arī paši varētu virzīt kandidātu. Līdzīgi saka arī partija progresīvie. Būtu pāragri šobrīd spriest, vai progresīvie var atbalstīt Pīlēna kunga kandidatūru, jo mūsu šī brīža prioritāte ir pašiem sava kandidāta izvirzīšana. Latvija pirmajā vietā līderis Ainars Šlesers līdz šim pārliecinoši paudis uzskatu, ka par Pīlēnu balsos visas opozīcijas partijas. Es jums varu pa 99% pateikt. Pīlēns prezidents, Kariņš premjers nav iespējams. Nevajag tautai gaidīt un mocīties, redzot Kariņu un Levitu vēl 3,5 gadus. Ja būs tiešām kandidāts, kurš būs pār visiem Latvijas iedzīvotājiem bez izņēmuma, mēs par viņu noteikti balsosim. Manā skatījumā Pīlēna kungam ir ļoti labas izredzes gūt mūsu atbalstu, bet tas būs atkarīgs no tā, kā viņš turpmāk uzvedīsies. Ja solis ir izlēmts, tad arī man jāgatavojās ir potenciālām gan ievēlēšanas, gan neievēlēšanas gadījumam. Un apgadījumi ir svarīgs šī te kandidēšana ar pilnu jaudu, ar pilnu atdevu. Otra tēma, par ko jūs runājat, par opozīcijas balstīm, nu manais pat ne visas 100 Saeimas balss ir Latvijas pilsoņa atdotās balss ar dažādu politisko spektru, ar dažādu redzējumiem, no galēja labējā līdz galēja kreisējiem. Un ja tās ir Latvijas pilsoņu atdotās balss par Latvijas pilsoņiem, tad manuprāt, viņām visām ir viens svars. Piebildīšu, ka prezidenta vēlēšanas notiks šā gada 31. maijā. Zanda Ozola, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.